18. jūnijā blakus Daugavpils reģionālās slimnīcas ēkai, ievērojot epidemioloģiskās drošības noteikumus, tika atzīmēti trīs karšie svētki. Ārstniecības iestādes ēkas 35. gada diena, titula gada slimnīca 2020 iegūšana un starptautiskā medicīnas darbinieku diena, kuras ietvaros tika godināti ārsti un personāls. Lai gan Daugavpils reģionālās slimnīcas oficiālā atklāšanas diena ir 1986. gada 21. janvāris, jubilejas svinības kļuvies tikai uzlabojoties situācijai ar COVID-19. Tāpēc šī pasākuma ietvaros īpašas uzslavas goda rakstu un dāvanu veidā saņēma tie, kas strādāja un turpina darboties koronavīrusa apkarošanas epicentrā. Infekcijas slimību speciālisti, medmāsas, rezidenti un daudzi citi darbinieki. Slimnīcas un pilsētas domas vadība novēlēja viņiem stipru veselību un dzīves prieku. Beidzot, traks laiks ir beidzies. Mums ir iespēja sēt visiem kopā, pavadīt laiku burvīgajā kompānijā un tad vienkārši pabūt viens kopā ar otru, parunāt par patikājumajām lietām, bet pats galvenais nosvinot tas galvenās būtiskākas lietas, kas notika šogad, tas ir slimnīcas jubilēja, 35 gadu jubilēja, grāmatas izdošana, gada balvas saņemšana un pats galvenais mediku diena, tas ir pati galvenā diena priekš ārstniecības iestādēs. Un es, kā slimnīcas vadītājs, gribētu novēlēt mūsu kolēgiem saglabāt to sirds siltumu, ko viņi dāvinā mūsu pacientiem ikdiena, ko viņi nes par spiti visām grūtībām, cauri visām problēmām, un tad novēlu to labāko veselību, dzīves prieku saglabāt, un lai mums viss izdodas. Dārgie medicīnas darbinieki, Daugavpils pilsētas domes vārdā sveicu jūs medicīnas darbinieku dienā. Un laikam šogad šos svētkus mēs svinam ar īpašu noskaņojumu. Un laikam visa pasaule un visa sabiedrība ir apzinājusies, cik svarīgi ir ārsti, cik svarīgas ir māsas, māsu palīgi un katras darbinieks, kas strādā medicīnas jomā. Jo no jums ir atkarīgas mūsu iedzīvotāju dzīvības, no jūsu prasmes zināšanām un iejūtības ir atkarīga mūsu iedzīvotāju veselība. Šodien gribas pateikt īpaši lielu paldies visiem. Par svētku simbolu kļuva grāmata Daugavpils reģionālā slimnīca gadu lokos. Pirmais pilnā formāta izdevums par ārstniecības iestādi, kas aptver bagātīgu 35 gadu periodu no pašiem slimnīcas aizsākumiem līdz mūsdienām. Tajā ir iemūžināti memuāri, arhīvu dati, unikālas fotogrāfijas un citas interesantas detaļas no slimnīcas vēstures. Grāmata drīzumā būs pieejama pilsētas bibliotēkās. Svētku gaisotni papildināja jautrie daktari klauni un grupas Dabas un Durvis mūziķi. Šis notikums kļuva par patīkamu atelpas, mieru un savstarpējas cieņas brīdi neparastu izaicinājumu laikā, ar ko ārsti un viņu kolēģi saskaras ikdienā. Daugavpils pašvaldība novēl visiem medikiem panākumus darbā, gara stiprumu un labklājību. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.